Tad, labdien, cienījamie kolēģi, paldies, ka atradāt laiku ierasties, speciālisti, un aicinājums sākt šīs dienas Finanšu komitejas sēdi. Darba kārtībā tad ir sagatavot, jums tika izsūtīt 25 lēmumprojekti, kā arī viens papildus lēmumprojekts par saldus pašvaldības projektu fondu nolikumu apstiprināšanu. Kolēģi, ir jautājumi par darba kārtību. Ja nav, tad lūgums balsot, kurš par, paldies, darba kārtība ir apstiprināta. Un pirmais tad ir sagatavot grozījumu pašvaldības policijas nolikumā ar jauninājumiem, daudz stingrākiem, un tad varbūt vārds policijas priekšniekam Nalnekungam Lūdzu. Jā, labdien! Tātad es, Mērkungs, man uzticēju šo te amatu, ja mēs cenšos pilnveidot, lai mūsu dzīves aldu paliek drošāk, vide drošāk ar mums, arī turistiem. Un viens par šiem soļiem ir arī fiziskā sagatavotība, ja? Bez kuras nevar no nekādiem policists. Policistam ir jābūt, ja kurā brīdī gatavam fizika arī reaģēt. Un saistībā ar šo esmu izstrādājis šo pielikumu. Viņš gan bijis jau ir kaut kādi jau, nu tā, bijis teiks visā pašādības policijas nolikumā, viņš ir bijis iekšā. Bet, diemžēl, kaut kā nu, īsti efektīvi nav strādājis, un tāpēc veidu šo te pilnveidošanu, lai nu, cilvēks būtu spiests, viņas norim, nekādiem negribas šie te normatīvi kārtot. Ja, bet atbilstoši vecuma grupām, sievietes vīrieši dalās, ja, viņi ir, principā, viņi ir pietuvināti iekšēt ministrijas, ko darā iekšēt ministrijas sistēmā strādājuši ilgumdzēsēji, policisti, cietuma apsādze, visi tie daži tieši uz pašas pamatības. Un arī atrunāts ir arī tas, ka viņi, teiksim, nevar izlūkt no šīs te kārtošanas. Aprīlī mēs tagad kārtosim, varbūt kāds arī no jums vēlās apskatīties, tad jau nāk tad būs publiski pieejams. Tā kā sacenīt? Šals! Mums ir visi? Jo interesē, ja viņš, teiksim, neietļaujās tajā punktu sistēmā, tad trīs mēnešu laiks nevar paturnēties ir, un ja tad nē, tad, nu, diemžēl pikadējās vērtēšanas, nu, skatīsimies, kāpēc viņš nekārtoja, vai nu, kāpēc arī nevarēja nokārtot, bet, nu, drīzāk tā būs neatgūstīgi ieguvumu vai amatā. Paldies, Ivar, paziņojumu, kolēģi, vai jautājumu? Lūdzu, Indra. Jautājums par to pēdējo, neatgūstīgi ieguvumu vai amatā, tas ir loģiski saprotams, bet kāda es saskanētu ar likumdošanu? Jā, mēs joprojām ar juristiem strādājam, bet precīzi tā definīcija. Jo viņš ir kā, nu, nolikumā ir rakstīts, ka viņš nevar, fīņam jābūt labā fiziskā formā. Jā, viņš nevar izpildīt šos nolikumā noteikumus, tad... Mēs labi saprotam, ka nolikumā nav likuma rakstības. Jā, tāpēc mēs ar valderi sadarbojamies, lai... Un vēl es gribēju jautāt, ka tiem ir valsts policijas normatīvas. Tas ir loģiski, ka saprot, ka valsts policijā pēc cik gadiem dienas tiek tā kā izdiet pensijā, ne? Jā. Mums tiemžēl, bet tie normatīvi, kas ir nu, pēdējais posms, nu, tos var nolikt arī 60 un vairāk. Nē, ne par to es domāju, ka viss var nolikt, bet tā, vienkārši, lai mēs nu, nepārspīlējam. Nē, tur noteikti, tā ir vecuma grupā. Un visticamāk, vai pārbaudēt kaut kā arī, tad, ka mēs pieņemam darbā, tu fiziski sagatavot? Es neesmu vien pieņemšu darbā. Nu, labi, tad pieņemšu pārstāstīs. Nē, it kā ir bijis, cik es dzirdēju, ir bijis tas, bet tur tad ir noteikti, nu, savākā vispār bijuši. Labi, es sapus, kaut ko nezināju, bet man liekas, ka tas vairāk jūs papīri nekā arī. Jā, bet tagad reāli mums garantē, ka būs aprīvencija, kungam paziņošu viss, kas vēlās. Un vēl gribēju piedilst, ir nelielas korekcijas būs sestajā punktā. Es pēc tam varbūt bijuši, jā. Jo tur ir neliela, nu, tehnisks neprecistāts bija. Tur vienkārši nu tehnici, kur bija sūtot, pārsūtot kaut kas policijas. Sastais un septītais punkts. Labi, ja tad nekas būtis tie tehnisks korekcijas, tad ok. Labi, paldies, Ivar, par sagatavoto nolikumu, jo skaidrs, ka fiziskā sagatavotība stāja, un tas viss ir ļoti būtiski, un es pārliecināts, ka atradīs arī juridisks moments, lai nu, tiešām tas neizvēršās par kaut ko varbūt nekonfrēm un nelabu, bet es domāju, ka būs kārtībā. Tā kā liels paldies par sagatavoto nolikumu. Kolēģi, vēl jautājumu. Ja nāk, tad lūdzu balsot par virzību domas sēdi. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi atteikt virzības domas sēdi.
Otrais mums ir par investīciju projektu Saules vidusko un vēsturisko centru revitalizāciju uzņēmējdarbības attīstībai iesniegumu ziņojumu Sanas Lūdzanas. Nāc ar priekšā droši. Labdien, deputāti klātesošie. Tātad Saules nāk pašvaldību gatavo projektu pieteikumu Saules vēsturiskā, Saules sabiedriskā vēsturiskā centra revitalizāciju uzņēmējdarbības attīstībai. Projekta iesnieguma termiņš ir šī gada 10. Marta, tāpēc tiek virzīts šis lēmuma projekts šodien izskatīšanai. Tātad projektā plānotās darbības ir teritorijas labi iekārtošanas kvartālā starp Striķu ielu, Rīgas ielu un Lielo ielu Saules pilsētā pirmā un otrā kārta. Uzskatīts ir, kāda darba tiks plānoti šo te kārtu ietveros, un finansējums kopējies ir 1,991,240 eiro, no kuriem eiro finansējums 850 tūkstoši. Daļa finansējums 638 tūkstoši, 738 ir pašvaldības finansējums no attiecināmajām izmaksām, bet būs arī neatiecināmās izmaksas. Šobrīd vērtēšanā ir iepirkums, un lai iesniegtu šo te projektu pieteikumu, tad ir nepieciešams domas lēmums pieņemt, tāpēc kādu atbalstīt. Paldies, Lodzina. Man ir jautājums, Striķi jau 7 skaidrs. Kas tā pa nolikta, kurā ēktur ir? Striķi jau 7. To izdīt, tā ir saucamā. Jā, biblioteka, tur ir tā nolikta, kas tiek kaut kāds stūļi, vai kas tiek Es droši vien precizēšu, bet man šķiet, ka nelēdz. Es domāju, ka jā, arī ārnieks māja, kas esmu. Nu, tā ir Striķi 7. Tā ir Striķi 7. Tā ir 7, bet tur ir vēl viena. Mēs labi To mēs domājam sēt, tad noskaidrosim un skaidrosim. Jāsaka, ka nepagāja ne 3 gadi, ka beidzot mēs esam tikuši līdz iesniegšanai, jo nu, tik gadu programma, nu, tas būs Guinness rekords drīz jau, bet nu, cerams, ka būsim atbalsti. Un cerams, ka veiksmīgi iznāks arī šo te projektu realizēt. Vai kolēģi vēl jautājumi? Lūdzu, Kristīna. Man ir jautājums, tā stūma ir paredzēta tam projektam līdz galam, tā kā nolasta visām ēkām, ja tas nav tikai pirmai kārtā. Nē, tas viss kopā. Vienkārši tajā budžetā, nu, investīcija plānā bija viņa lielāka, pār par 2 miljonus. Pirmā otrā kārta šī ir. Ir vēl viena kārta? Jā, precīzi, jā, precīzi. Varbūt ir, bet vēl nav uzzīmēta, ticamāk. Nē, nē, es domāju, ka trešās kārtas es neaizdzirdēju, ka būtu vēl plāna. Bet tas ir tas, kas arī tajā prezentācijā, tur pilns šis te ēkas gan ar celiņiem, gan visiem. Jā, tas ir. Projekts ar lielu bārdu, tas ir, vai es neatceros nemaz no kur gada. Tiešām bārdu. Un kāpēc viņš tā aizstāvēja? Tāpēc, ka vienā brīdī pietrūk nācis šīm aktivitātēm, un droši vien, bet tā arī kaut kas līdzīgi bija. Nē, nu tad ir papildus kaut, tad saskaņošanas atliek. Projekts viņš ir. Būs, nemaz neatceros, ļoti sens. Tiešām ļoti sens. Bet, Kristīna, mēs varam noskatīt uz domas sēdi par to, kāpēc ir tie 2-2, bet es pieņemu, ka tur varbūt ir likts vienkārši provizoris cipars un iepirkuma procedūra parādījies mazliet mazāk. Tā kā es domāju, ka tā... Nu, tā, gluži neteiksim, ka samazinās, bet jo skaidrs, ka sākotnēji pie šīs idejas ieceras ķeroties, bija doma, ka, protams, mazāks finansējums būs vajadzīgs, bet būvniecības izmaksas un inflācija, protams, dar savu. Bet, nu, nākotnē skatoties, ja mēs paspējam uzsākt un pabeigt šobrīd, tad es domāju, ka jebkurā variantā būsim ieguvēji attiecībā ar izmaksām. Labi. Nu, tas kāds. Vēl viens jautājums tālu. Tad mēs plānojam pabeigt, un tur ir jānodrošina arī kaut kādā turismas vēl kaut kas, man liekas, jā, nosacījums. Tu, tāpat no darba vietas un investīcija. Nu, tā kā, Labi, pagaidām paldies. Iepirkums notiek jau, ja es saprotu. Iepirkums ir vērtēšana, šobrīd piedāvājumi ir iesniegti. Labi, man laiks ir. Cik es sapratu, šīs te ēkas vai viena no viņām tiks nodota nomā uzņēmējiem, ja? Nu, neteiksim nodot nomā, bet iznomāta noteikti uzņēmēja darbība mums tur ir sasniedzamie kritēriji, noteikti, bet tas būs lokāli. Mēs esam savā sarunājuši, ka tie varētu būt mājaražotāji vietēji šādā veidā. Es domāju, ka šī te projekta vispār var aprēķināts, kāda tad ir tie ieguvumi un tie ienākumi, ko pašvaldība iegūs.
Nu, tie ir projekta jau nosacījumi, kur ir jāizpildi, ne tad jāatmaksā nauda, atpakaļ ir noteikts darba vietas skaits investīcijām un tā tālāk ir jābūt. Projektā pie vērtēšanas. Tas ir, jā, obligāti, jā. Tas ir tā mūsu idejas iesniegšanā, tas ir tas mūsu skatījums, ko mēs sasniegsim. Tas jau pat sākotnēji ar turismu un tāciņām, nu, principā ir doma sakārt to teritoriju, kas ir ārkārtīgi nesakārt. Es saprotu, šis, nu, tieši tas projekts, viņš ir kaut kad jau domas sēdē pieņemts, ja? Kā prezentēt šo iepriekšējās. Jā. Un ir apstiprināt, tad ir jāiesniegt tieši projekta pieteikums ar visiem dokumentiem. Jo šis jau bija atklāts konkurss, kur arī visi, nu, cits Latvijas pašvaldības startēja, un tad mēs ar saviem sasniedzamiem rezultātiem esam tā kā tomēr tikuši, nu, atbalstīt. Paldies. Viņš jau, mēs kaut kā vienreiz jau gribējām, mēs nebūjām. Nu, tur ir kāds savu rācu, bija par kvotu, un tur, nu, bet es saku, tad tur bišķi pietrūkst, tad pārlieku un atkal gaidu, un puskatu kaut ko tur skaņo. Nu, tas ir. Nu, jebkurā gadījumā, ja tā teritorija būs sakārtot ieguvēja pusi, un es visi tur jau. Jā, un es arī ceru, ka tiešām ar šo amata māju un šo tirzniecību lokāli, kad varētu arī, nu, teiksim, iekustināt arī cits lietas, ne tikai pastaigas vietas, bet arī tīri tirzniecību un tādas, tā kā es domāju, ka tur būtu tiešām pamatā vērtība. Ja kolēģi vairāk jautājumu nav, lūgums balsīt, balsot, kurš par, paldies, uz domas sēdi, vienbalsīgi atbalstīts. Tā, tālāk, investīcija projekta iesniegums labiekārtojumu izbūvē Brocēnu kultūras izglītības centra, un es arī pirējais ceturtais, ja pa kapelderi nav investīcijas projekts, tas ir tas, ko mēs pagājušajā gadā arī plānojām, bet tas galam nesanāca, un šis ir tas, nosīties, nu, pat ne pārcēlēt, bet likumā atļauj 1 miljonu mums aizņemties un diviem projektiem, un šie arī divi tie, ko mēs esam runājuši. Lūdzu. Man ir jautājums, tur kapelē ir nama fasāde, pa jums tur ir kārtībā, neesmu aizgājis atskatīties. Kristof, tu nevajag kāpēc. Jums ir plānoši projekti. Jā, jums un fasādi. Paldies. Varas sāk ar jums. Es tikai fasādi. Labi, paldies. Paldies, un jā, tas ir likumā jau apstiprināts, līdz ar to tas ir tikai mums iepirkuma uzvarētāju un darbu jautājums. Tā kā. Brocēni arī bija iepirkšs. Jā, toreiz sanās tā, ka bija pārnāca, jā, bija aizvēlās viens, un tad tur viņi varams atmēt, ka tas vairāk nē, bet cienot Brocēns, mēs šogad arī ieliekam Brocēnu plānot tos darbus, lai viņus realizētu šogad. Jā, pienācies, ja nebūtu. Jā, nu, skaisti, ka pagājušajā gadā varēja, protams, to izdarīt līdz 1. jūnijam un būtu pagājušajā gadā uzsākuši, bet labāk vēlāk nekā nekā. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, tad pa 3-4 lūdzu balsot. Kurš par? Paldies, tad abi divi šie investīcija projekti tiek virzīti uz domas sēdi. Tālāk piektais – Eiropas izglītības kvalitāte ar Druvas garu. Druva? Veļkoviņš, kas tad ir? Runā? Druvas vidusskola saņēmas ir finansējumi, ir Erasmus Plus projekti ietveros, kur notiks aktivitātes skolotāju profesionālās pilnveides kursus 14 skolotājiem. Un tiek prasīts naudas plūsmas nodrošinājums visā, vai tas vēl atbalstīt. Paldies, lai veicās. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, lūgums balsot, kurš par. Paldies, tiek virzīts. Būs Druvas gars visā Eiropā. Tā. Sestais par valsts un pašvaldības vienotā klienta apkalpošanas centra izveida saldu. Pagājušajā gadā valstī priekš saldus nauda pietrūka. Mēs esam nepiekāpīgi un centīsimies vēl vienies. Varbūt šoreiz atradīt. Būs, jā. Nu, tāpēc, ka vairāk ir daudz nav palikuši. Vai kolēģi jautājumi kādi? Ministrs teica, ka nav pietrūka. Beidzot, tas labi. Didzi, lūdzu. Es gribēju pajautāt, kādi valsts pārvaldes pakalpojumi plānot, kādi šeit būs saņemami. Valsts un pašvaldību klienta apkalpošanas centrā var saņemt pakalpojumus gan no valsts atļaujas apdrošināšanas aģentūras, ieņēmuma dienests, nu, ļoti daudz tie pakalpojumi, kurus šobrīd nevar saņemt klātienē šajos valsts klienta apkalpošanas centros, jo viņi nepieņem klātienē, tāpēc visi šie te pakalpojumi tiks virzīti uz pašvaldību šiem te klienta apkalpošanas centriem. Tāpēc liela iedzīvotāja plūsuma šeit, ne? Jā, mēs ticamāk, ka mēs vairāk sasīts ar ieņēmuma dienas, skaits, ka tur būs, un mēs atceramies pagājušajā gadā lēmām, kad pat es papīru paku iedevu viņiem, bet tā arī viņi nav atnākuši pēc tās papīru pakas, tā ka viņiem bail iziet no savas mājdrošanā vai, bet nu neko darīt. Tad mēs pašvaldību palīdzēsim cits mākārt klientu šo centru. Vai vēl kolēģi jautājumi?
Ja nav lūgums balso, kurš par. Paldies, tātad virzam, cerams arī dabūsim finansējumu. Paldies, Tavānis, par ziņojumiem. Par SIA saules siltums aizņēmumu un ziņojumus izpildirektors Kristaps Solis. Lūdzu, Kristaps. Jā, labdien. Rēģiet situācija enerģo resursu tirgu. Saules siltums meklē risinājumus. Tātad, lai pārvarētu šo enerģo resursu krīzi, ja tā varētu teikt, Un faktiski ir sektors lēmu projekts par divu ciemu katlu mājām, tā ir konkrēti ezers, ezers ciems un pampaļa ciemu katlu māju, kur tā situācija ir kļuvusi vēl nedaudz sarežģītāk, jo rekonstruēt šīs te katlu mājas, reaģēt uz tiem piedāvumiem, kas tajā brīdī bija tie efektīvākie, tad tik pieņems lēmums izbūvēt sačinātās gāzes katlu māju, pabūvējot iepriekšējās malks šīs te katlu mājas. Un šobrīd saistībā ar to energoresursu gan cenām, gan arī šo sašķināto, tieši sašķināto gāzes faktisku piegādējumu un neskaidrību ilgtermiņā, tur ir gan cenu faktors, gan arī šīs te piegādes, jo esošais piegādātājs jau pirms šīs apkursa sezonas jau lauz līgums un bija problēmas, tika sameklēt, kas varētu piegādāt šīs te gāzes, nevienmēr pa cenām. Tad šobrīd saldes siltums ir sagatavojis aprēķinu, ar ekonomikas pamatojumu, kad arī šobrīd ir skatoties ilgtermiņā, ka tur būtu risinājums pārēkt uz šiem te granulu katlēm šajos darbos ciemos. Un līdz ar to arī saldes siltums lūdzu pašvaldībai pieņemt lēmumu par galvojumu sniegšanu, par to arī izsagatošas te lēmu projekts. Īsumā gribu pateikt, šobrīd arī saldes siltums vadītājs komercēja Altum, Meklēsim šobrīd arī pavērušās kaut kādas programmas, arī valsts atbalsts, bet šobrīd vēl konkrēti mēs nevaram sniegt atbildi iespējams. Ja būs iespējams, nu, saldes siltums meklēs risinājums piesaistīt arī šo te finansējumu atbalstu šādu te sistēmu pārbūvē. Paldies, Kristap, kolēģi, vai jautājumi? Jā, lūdzu, Kristīna. Man ir jautājums, ir tikai šie divi pagasti, kur ir ar gāzi apkurnā. Ir vēl mamiks ciems, kur ir centralizēta apkura. Ir vairāk pašvaldības objekti, kur ir arī, protams, ir gāze. Mēs noteikti arī saules siltums skatīsies meklēs risinājums, arī šobrīd tas gāzes tirgus vēl prognozējams, bet skaidrs, ka pilnīgi visus mēs nu vienā gadā to vienozīmīgi arī nevaram izdarīt. Es tikai piebildu jau pie šī lēmuma, kad šobrīd esošie tarifi nav pārskatīti, Mēs cenšamies uz nogrēt esošā līmenī, un kā es jūs redzījāt skaidrošajā daļā, mēs neko nedarīt, tad konkrēti šajiem ciemiem tarvis pat jāpauksim 2,5 reizes. Šobrīd ir esošajā līmenī atstāt. Kristīna, ir vēl, bet, protams, ļoti smalki esam izvērtējuši pēc apjūmu ietekmes uz tarifu, un līdz ar to šis ir tās prioritātes, bet tas nav noteikti pēdējie. Nu, es domāju, divu gadu laikā. Jautāt, šis ir izvērtāts pēc prioritātes. Jā, protams. Šis ir, kā es minēju, šī tā prioritāte, šeit ir šī sašķirinātā gāze. Pārējiem, tātad mums ir pienākošie centralizētie gāzes svēti, kur ir šī tā gāze pieejama. Tā kā tas risks ir mazāk. Šeit pastāv risks, ka vienu dienu šo gāzes balonu smagai mašīnai var neatrast. Tad man jautājums, kā neatiecās. Uz katlumā, ja es jau pareizi atceros, ka Rūpas ciemā pērkā arī uz gāzes apkuri. Kāda tur ir situācija vai tam informācija? Viņi izvēlējās tad, kad bija... Nu, mājas. Mājas, mājas, mājas. Nu, tajā brīdī pašvaldība gāja piedāvājumu. Mājas pieņem lēmumu paši. Kā tur ir situācija? Cik man ir informācija, tie, kas izvēlējās propānu gāzi, viņi tarifi nofiksējuši kaut kādu termiņu, bet tas, protams, nav visu šo te līguma termiņu, un tās ieguldījums bija nemaldos kaut kā 10-15 gadi, bet tie tā faktiski viena māja, kas izvēlējās kaimiņu valsts, liecila šo te variantu, tiem šobrīd ir, es saprotu, ir nedaudz problēmas ar šo te tarifu. Paldies. Paldies. Vai kolēģi vēl jautājumu? Ja nav, tad lūgumu balso, kurš par? Paldies, vienbalsīgi tiek virzīts. Paldies. Un tālāk par saistošiem noteikumiem par līdzfinansējumu ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu pieslēgumiem, ko mēs paši esam ielikuši kā fonda cilvēku. Lūdzu, Kristap. Jā, puču tā paredzēt līdzekļi. Virzam izskatīšanai saistošos noteikumus. Prioritāti ir kanalizācijas pieslēgumi. Ir īpaši tām vietām, kur ir izbūvēti par šiem projektu fonda līdzekļiem, gan saldu, gan brocēnu. Atrunāt kārtību,
ja jautājumi uz jautājumu uz apstiprināts. Sūtīsim ministrijai, gaidīsim saskaņojas precizējumus, lai varam izsildāt programmu. Paldies, Kristapa, lūdzu, jautājumu. Kāda Kristapa prognozē ar to budžetā paredzēto naudu būs pietiekami? Es domāju, ka šobrīd to īsti noprognozēt nevar, bet mēs, protams, ka skatīsimies līdz situācijai. Un ja būs ļoti liels pieprasījums, skaidrs, ka mēs meklēsim naudu, lai papildinātu šo fondu, jo tas mums pašiem ļoti būtiski, mēs par to runājam. Būtiski jau ir, lai projekts sasniegt. Nu, gan iedzīvotājiem, gan pašvaldībai. Nē, nu, visiem tā arī, kurš ir īsumā ar to projektu realizāciju sasniedzēju mērķiem ir problēmas. Šobrīd komunāls arī sadarīja pašvaldības policiju arī pie tā strādā. Atvērsim programmu, redzēsim pieteikumu skaitu, tad arī vērtēsim. Paldies, jā, kas jums? Es varu, ka brocēniem var attiecās šis. Kāda situācija ir brocēnos ar šo te, tur brocēnu siltumu vairāk varbūt? Ar brocēnu siltumu pagājušajā nedēļā sazinājos ar esošo vadītāju. Viņi sniedz pēdējās atskaits, viņi sasniegu šo par projektu realizācijas. Mēs arī problēmas ar svālu. Bet arī brocēni, tie, kas nav pieslēgušies, tie varēs izmantot. Šie noteikumi attieksies visu novad, bet, kā jūs redzat, noteikumos prioritāti tiks atbalstīt tie pieslēgumi, kas būs pie šiem to realizētiem projektiem, faktiski saldot šobrīd. Ja mums tuvāko šī gada laikā, nemaldos iespējams, mums arī bija saruna ar ministriju, atsaucoties, lai tur šeit meklēsim, ja nesateiksim mērķi uz nākamo gadu, atliksim saistībā ar Covid un citām šīm te blakus lietām, tad centīsimies sasniegšot par pieslēgumu. Jā, paldies, vai vēl jautājumi? Ja notlūgums balso, kurš par? Paldies, vienbalsīgi tiek virzīts domas sēdē. Paldies, Kristap. Tālāk, devītais par grozījumiem noteikumos par amatpersonu darbinieku komandējumiem. Ārvis mums ir ierakstīts, kas mums ziņo? Kristaps, jā? Jā, Kristap. Kas mums tur būtiski mainās? Būtiski, kas nemainās, tiek precizēta saskaņošanas kārtība, saskaņā ar apstiprināto pašvaldības struktūru, tad attiecīgi iestādes saskaņošos te komandējums ar mani vai maniem vietniekiem atbilstoši šai tai apstiprinātai struktūrai. Un attiecībā uz izglītības iestādēm, pēc izglītības pārvaldes lūguma ir arī ieliktas punkts, kad izglītības iestādes šai tai arī saskaņošos tai komandējums ar izglītības pārvaldi. Paldies, tad principā atrunāt tikai pamaini saskaņošanas kārtību. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, tu lūgums balsokuši par. Paldies, kolēģi. Tā, desmitais par finansiālu atbalstu saules naudas sporta biedrībām un nodibinājumiem. Cik dzirdēts, ir sporta komisija ļoti aktīvi strādā. Lūdzu, Ants, varbūt ar noziņo, ko esat sastrādājuši. Kolēģi, sveiki, kolēģi. Kolēģi, Gata Baumiņa, vietnā noziņošu par Sporta komisija ir saņēmusi 22 sporta biedrību iesniegumus, esam izvērtējuši, sapratuši, kas, cik kuriem kādas naudiņas pienākās, un lūgums ir piešķirt šo finansējumu, virzīt lēmumu uz domas sēdi, un, ja ir kādi jautājums, es labprāt atbildēšu. Jā, tad principā naudas sadalas princips, noteikumi, punkti, un tas viss sistēma palika iepriekšējā, jā? Jā, iepriekšējā šobrīd pārstādājumi nedaudz, kur ir nolikumi, un pēc tikšanās ar sporta komisiju un tāpat ar Aivu un pārējiem. Tas viss process pilnveidojās, un tur šis tas mainīsies, bet šis mazliet jāapsteidzina, jo biedrības jau gaida tās naudiņas, un tāpat arī sportisti gaida savas naudiņas, tāpēc mēs ilgāk ar to ilgvērumā nevaram. Paldies, Indra. Divi jautājumi. Pirmais jautājums. Vai jūs apstiprināt nolikumu, vai dalīt naudu? Ja jūs taisaties mainīt nolikumu, tad droši vien, ka vispirms ir nolikums un tāds atdāt naudu. Tas ir pirmais jautājums. Un otrais jautājums, nezinu, varbūt tas nedaudz saistīts ar ētiku vai vēl kaut ko. Ja biedrības, kurš saņem finansējumu, ir pašu komisijas locekļu batītas, privātas, vai vēl kaut kāds. Varbūt, ka šī nauda tomēr nav jādala jūsu komisijai, jo es šaubos, vai jums vienmēr pietiek kvorums, lai varētu balsot. Tu nevari balsot, Balmanis nevar balsot, vēl kāds nevar balsot. Nu, piedod, bet tas izskatās. Sapratu, jā. Nu, nesmūt, patiesībā nesmūt, tas izskatās izlastot. Un par pašu lēmumu, es saprotu, ka to ir jūrijas, kad atrabojas, tur ir pilns ar kļūdām. Tā domas lēmumu nevajag nekur sūtīt.
Labi, to mēs pastīsimies. Jā, izlasīt, salikt pieturzīmes, izlabot gramatiku, un tāds negatīvs lēmums nevar būt tā kā. Jā, painformēšu komisijas vadītāju par to, atbildot uz otro jautājumu, kurš, manuprāt, ir aktuālāks, kad... Es nezinu, vai aktuālāk. Ir, komisijā ir 7 locekļi, tāpēc mēs arī viens par otru balsojam, tā kā atteiksimies, lai, jo mēs tomēr vienā telpā skaitamies un līdzīgi ir radniecīgi sporta veidi, tāpēc es domāju, ka tur tā kompetence būs. Otrs ir tieši biedrību finansējums, mēs laižam caur domu sēdi, nevis apstiprinam komisijā, tas ir tas pats galvenais faktors, ko mēs mainam nolikumā. Un šos jau izvērtēja tiks centrs. Pirms tam mēs viņus apstiprinām un laižam jau uz apstiprināšanu, tāpēc tie jau ir izvērtēti iepriekšējā sastāvā. Tie nav, ja tika izvērtēti arī sporta komisijā, protams, bet tiks centrs viņus apstiprināja. Tā kā mēs jau vērtēsim nākamos kā sporta komisija, tikai kā sporta komisija. Pārns, jūs tas ir sporta komisijas lēmums. Jūs balstāties uz nolikumu, kurš tiks labot. Tā kārtība, es domāju, ka nav pareizi. Nē, es saprotu, ka šobrīd ir izvērtēts pēc esošā nolikuma, un tas uz piešu. Tā būtu jau nemainīsies, bet gala sadalība, tā kā... Zivs bija jājūt no otru tautu, jāsāk ar nolikumu izmaiņām, jūsu balsojums, un jūs ir 7, un tam vairāk no jums pārstāv biedrības. Nu, es domāju, ņemot vairāk, ja jūs esat arī deputāti, tas nav korekti, tas nav ētiski, bet mums arī darīšana. Labi, paldies, ka ziņā mums ir iespēja, ja kādam ir pretenzijas par sadalījumu, protams, viņu labot vai ieteikt labojumus. Domāju, ka šeit, nu... Sadalījumu neman to striest, un nolikums ir. Nē, tāpēc es domāju, ka līdz šim sporta sabiedrība ļoti veiksmīga ar šo uzdevumu pat ir tikus galā kopā ar Elgu, un šeit sporta komisijā mums arī pārstāvēt ne tikai sporta, bet arī citi deputāti, un joprojām tiks pārstāvs, un šis ir vairāk tāds varbūt vērtēšanas jautājums, nevis gala lēmums mēs pieņemsim visu domas sēdē, kur, protams, no citienas ar tās personas balsojumā nepiedalīsies. Bet, lūdzu, Kristīne, tev bija jautājums? Jā, man drīzāk tāds priekšlikums pie šāda te lēmuma, vai nevarētu ievienot arī to protokolu, nu, kurā, jo, nu, principā tas, ko Indi minēja, tas nolikums jau balstās uz tādu diezgan stingru punktu sistēmu. Ja. Tur jau tāda personiska viņa interesētība pat nav, ja? Un tā arī, nu, tam būtu jābūt, un tur varētu būt visi korekti. Es nezinu, pilnšo te komisijas sastāv, bet man pietrūkst kā deputātam informāciju par šo te protokolu, kur tad es varētu apskatīties, kādi ir šie punkti. Tas viss ir pārējās, jā, tas viss ir pārējās. Paldies, Kristīne, jā. Nē, noteikti, paldies par informāciju, jo skaits, ka tas, kas mēs esam pirms tam izstrādāt kritēriju, pēc kā sadalās tā nav, tur pa katru aktivitātu un lietām vai vietām ir savu punktu, un tur ir tīra matemātika, subjektīvisms tur ļoti minimāli ir. Bet, protams, ka pievienosim, tur nav nekā slēpjama, lai saprast, kā tas viss veidojās. Paldies, Indri, par šo te informāciju par kļūdām. Tā kā, protams, nodosim un izlabosim. Tā kā. Es gribēju precizēt, man nav iebildumi pret naudas piešķīrumu. Man ir iebildumi kārtībā. Es neapšaubu ne tiektim sumas vai neko tādu. Bet, varbūt, tas ir jādara tā, kā tas ir jādara sēķīgi. Viss, paldies. Labi, paldies. Ja kolēģi vairāk jautājumu, nav tu lūgums balso, kurš par? Paldies, tiek virzītas domas sēdi. Paldies, Anis, tev paziņojam. Tālāk Viemstējs par Sabiedrisko organizāciju atbalsta fondu nolikumu apstiprināšanu. Zinu mums, Ilze, lūdzu. Jā. Aicinu atbalstīt. Paņem not. Komisija darbam ar sabiedriskajām organizācijām un sadarbības partneriem ir, kas sakriģējuši Saldus Novads sabiedrisko organizāciju atbalsta fondu nolikumu, kurā būtisks izmaiņas nav pašā sakrā, bet kas ir labās ziņas, ir, esam palielinājuši finansiālo pieejamu atbalstu vienam projektam uz 400 eiro būs. Un otrs, ko, pie kā mēs cītīgi strādājam, bija, lai atvieglotu to birokrātisko slogu iesniedzējiem, lai tie var koncentrēties vairāk uz tiem darāmiem darbiem. Un, tā kā, bet ne, uz atskaišu formu tieši, lai nu, nebūtu tik sarežģīti, un arī komisija, lai līdz ar to darbs, tā kā to, bet tā būtisku citu izmaiņu nav, tā kā lūdzu atbalstīt šo nolikumu. Tas bija viens palakots, ko mēs vakar runājam. Nē, jā, un tad mēs, tas bija
Divi viens punktā, kā manam plītām, bija tas tīri tehniski, jā, kļūdiņi, bet, kad uz sporta aktivitātēm nevar pretendēt, bet uz finansēm, protams, uz aktivitātēm var pretendēt visi, jā. Tā kā to tad salabosim uz konkrētu. Labi, paldies. Kolēģi, vai jautājumi? Ja jautājumi nav, tad lūgums balsot par virzības sēdi. Paldies. Lēmums tiek virzības uz domsēm. Tā, 12. Par salīdzinot pašvaldības kustamās mans apkurs katls, tad viņš nav tik smags, ja viņš reizi kustināts, ja? Lūdzu, Zanīt, ziņo. Labdien, cienījumie deputāti atsevišķi, ir sagatavots lēmuma projekts kustamās mantas apkurs katla AK 1000 atsevināšanai publiskā izsolē. Kolēģi, vai jautājumi par katlu? Ja nav, tad lūgums balsot, kurš par? Paldies, tiek virzīt domas sēdi. Nākamais ir bloks no 13. Līdz 18. Punktam. Ir sagatavot lēmumu projekti par īpašumiem, kuri nav nepieciešami pašvaldību funkciju realizēšanai un nododami atcerināšanai publiskā izsolē. Paldies, Anika. Kolēģi, vai jautājumi par kādu no īpašumiem? Ja nav, tad lūgums balsot, kurš par? Paldies, vienbalsīgi tiek virzīt. Tālāk. 19. Lēmuma projekts ir sagatavots par nekustamo īpašumu, kas ir atsevināms pirkuma tiesīgai personai. Jā, īpašums Lazdas 1. Jā, tā nav, tā lūgums balsot, kurš par. Paldies, tiek virzīts. Tālāk. Un 20. Lēmuma projekts ir sagatavots par nekustamo īpašumu, kas ir atsevināts izsūlē un ir nepieciešams apstiprināt izsūles rezultātu noteikti pircēm pirkuma līgums lēkšana Liepas 4. Jaunupriņa pagastā. Kolēģi jautājumi, ja nav, tā lūgums balsojam. Paldies, vienbalsīgi. Paldies, Anek, tev par ziņojumiem. Tālāk, 21. Par noteikumiem numuru 6. Par kārtību, kādā noris atklāt balsošanu ar vēlēšanas zīmē. Apstiprināšana. Nu, Valdi, kaut kas ir labs. Droši. Labdien, kolēģi. Tātad atgriežamies pie jaunās novada domes iekšējo darba kārtību sakārtošanas jautājumiem un konkrēti. Tātad mēs visi zinām, ka likums par pašvaldībām konkrēti 40. Pantu 4. Daļa nosaka, ka izvirzot pašvaldības amatpersonu sākot no domas priekšētāju priekšēju vietniekiem, izpildu direktoru vietniekiem, pilsētu pagas pārvaldes vadītājiem, balsojums domes sēdē notiek atklāti, un ar deputātu vēlēšanu zīmē. Tad lūk, ir sagatavots lēmuma projekts un sagatavota kārtība, kā notiek šī balsošana ar vēlēšanu zīmē, un lēmuma projektā ir iekļauti trīs lēmuma punkti, tātad lūgums ir apstiprināt šo izstrādāto kārtību balsošanā ar vēlēšanu zīmē. Otrs lēmuma punkts paredz, kad šo balsošanas kārtību nodrošina Saldus novada vēlēšanu komisiju, ko jūs paši esiet ievēlējušiem sasaukumam. Un trešais lēmuma punkts paredz, ja jūs atbalstiet šī nolikuma spēkā stāšanās esamību, tad spēku zaudēs iepriekšējās domas apstiprinātie līdzīgie notiekumi. Paldies! Paldies vēl par ziņojumu. Veidi jautājumu par šo būtisko lēmuma projektu jādinza. Jā, deputāti, mani jautājums. Vai tāds būtisks izmaiņas, jo mums jau iepriekš arī bija šāda balsošana ar to iepriekšo kārtību? Jā, būtiski izmaiņa nav. Ir mazliet precizētas lietas saistībā ar novada apvienošanas lietām, kas attiecās, ja jūs atcerties, tad mums šogad jaunajā sasaukumā ir pilsētu pārvalde, pagastu pārvalde, Brocēnu pilsētas un Cieceres apvienotā pārvalde. Tie ir galvenie precizēti. Jā, labi, paldies, labi. Līdz vēl kādi jautājumi? Paldies. Kolēģi, ja nav, tad lūgums balsot, kurš par. Paldies, tiek virzīti jau svarīgie noteikumi domas sēdē. Tā 7. Par ziedojumu dāvinājumu naudā un natūrā pieņemšanu un izlietošanu. Valdi, tur netrūkst kaut kas? Nē. Tur tikai naudā un natūrā. Jā. Jā, labi. Šajā gadījumā atkal likums par pašvaldībām 21. Pants un pirmā daļa 19. Punkts nosaka, ka tikai novada doma ir tāda deputāti ir tiesīgi noteikti, ka novada pašvaldībā tiek saņemt ziedojumu vai dāvinājumu, kā arī to izlietošanas kārtību.
Tā tad tiks sagatavots lēmumu projekts un izstrādāti noteikumi par ziedojumu un dāvinājumu pieņemšanas un izvietošanas kārtību. Un lēmumu projektā tā tad ir otrais punkts. Ja jūs atbalstiet šo noteikumu apstiprināšanu, tad spēku zaudēs iepriekšējo Saldus novadomes un iepriekšējās Brocēnu novadomes līdzīgie noteikumi. Paldies! Paldies, Valdi! Kolēģi, bija jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot kurš par. Paldies, natūrā iet uz priekšu. Tā, 23. Par dalības maksas noteikšanu vienreizējiem pasākumu maksas skolā. Daira, kas tas būs par vienreizēju pasākumu? Tā maksas skolā, tā mūzikas skolā. Nu, labi. Tā jau pašā mājā. Jā, un mūzikas skolā ir uzrakstījis iesniegumu, tātad viņa organizēs pasākumu, kur nosaukums ir tur čakvēs ūmens, un lūdzu apstrināt dalībnieku dalības maksas. Paldies, kolēģi, vai jautājumi? Jā. Ja nav tu... Kas tas ir par pasākumu? Vienreizējais pasākums. Es teicu kaut kāds konkurs, bet es nepateikšu, kurā mūzikas jomā. Kaut kas ar trompetu, ja saistās. Paprasīšu Mārtiņam, domas sēdēja izklāstu. Uz domas sēdēja sagatavosim, kas tas ir par vienreizēju pasākumu. Lai kolēģi vēl jautājumi. Ja nav, tad lūgums balsākuši par. Paldies, tiek virzīts uz domas, sēdi vienreizējais pasākums. Tā, 24. Par finanšu līdzekļu piešķiršanu neparedzētajiem gadījumiem dara. Jā, ekonomikas komisijā lūdzam izdalīt tā summa 10 000 eiro apmērā, kuru atvērt novirzīt izdevumu sekšanai, kas saistīta tātad ar Covid pandēmijas pārvarēšanas pasākumiem. Šajā gadījumā lūgums ir, mums nav iedalīta tātad šie te Covid testi no valsts un vēlamies iegādāties un nevaram saprast tik daudz, kas un kā. Līdz ar to vēlamies, lai jūs apstiprinātu vienu summu, varam izlietot šiem mērķiem. Jā, Indra Lūdzu. Jā, tas liedos tikai pilsēdā? Nē, visām nevaram. Paskatīt. Tāpēc, ka pilsētas pārvalde veic viņu skaiti, mēs jums nevaram skaitīt, pilsētas pārvalde ir daudz izlasot visu to, kas tur rakstīt, pirmā doma ir to pārvaldnieks. Nē, tā nē, tūkstoši, nē, tāpēc es tā pilsētas pārvalde mums ir jau šī darba organizācija. Nu, skaidrs, paldies. Labi, paldies, kolēģi, jautājumu vairāk nav, to lūgums balsot, kurš par. Paldies, arī šīs izmaiņas tiek virzītas uz domas sēdi. 25. Par maksas apstiprināšanu rēķinu nosūtīšanai pa paslūdzu daļu. Jā, tā kā mēs esam tātad pārmēruši dzīvokļu, tātad komunālo pakalpojumu rēķinu izrakstīšanu, nosūtīšanu, administrēšanu un sakratu daudz saņemšos rēķinus pa pastu. Tās ir liels papildus finanšu izmaksas. Ziņot pastu pakalpojumu, tāpēc ir aprēķināts un lūkums apstiprināt šo te makstu rēķinu izsūtīšanai pa pastu, izņemot nekustamā īpašuma nodokļu un zemes nodokļu maksājumus. Un šajās programmās to fiziski tātad nevar iekļaut. Tā ir mūsu. Paldies, Dārta, ziņojumu. Kolēģi, vai jautājums? Ja nav, tad lūgums balsot kurš par. Paldies, maksas tiek virzīta uz domas sēdi. Paldies, Dārta, ziņojumiem, paldies, kolēģi, par atbalstu. Un tad viens papildus lēmu projekts, kas mums, ko mēs iekļāvām darba kārtībā, tas ir par pašvaldības projektu fonda nolikuma apstiprināšanu. Lūdzu, Jūs. Jā, tad lūgums atbalstīt Saldus novada pašvaldības projektu fonda nolikumu, kur esošajām jau četrām programmām, kas ir vispārīgā projekta programma, turisma attīstības programma, jauniešu projekta programma, līdera pieejas īstenošanas līdzfinansējuma programma ir pievienojusies jauna programma, kas saucās COVID-19 seku mazināšanas projekta programma, kur ir arī daudz lieliska iespēja, un, bet pārējā pamatprogrammā būtisku izmaiņu nav veikts, tā kā lūdzu atbalstīt un ļaut visiem aktīviem cilvēkiem sākt rakstīt. Jūs ir vajag to jaunu programmu mazliet, ir kaut kur ārējais finansējumu pieejams, ka jūs tā atbalsts uz tām Covid projektiem? Nē, tas ir mūsu pašu nav. Tas ir pašvaldība, jā, tas tika ņemot vērā tiešām tās problēmas, kas samils mēs, un šajā fondā ir paredzēts arī pasākumu cikls, kas varētu nodrošināt tieši tādu ilgtspēju un nevis tādu mazi, kad mēģināsim caur šo projektu tiešām tāds efektīvs un radušās problēmas mazinošas aktivitātes sagaidīt. Mērķa autori ir dažādas grupas, kuras ir
cietušas COVID-19 sāk rezultātā kaut kādā veidā. Jauniešiem. Arī, bet ģimenes un ne tikai jaunieši, jā. Nē, nu, tas ir jaunums un ir skaidrs, ka tas, ko es arī pirms tam teicu, diemžēl šis vīrus un pandēmijas atstās sekas un pat ilgstošā periodā, un šis ir viens no veidiem, kā dzīvi un cilvēku ieradumus atgriezt varbūt ātrāk atpakaļ. Skaidrs, ka tas ir pirmais gads programmai pēc situācijas piedāvājuma. Viņš, protams, kad mēs skatīsimies līdzi, pilnveidosim, ja kaut kas ķersies, bet es domāju, ka tāda arī pat uz priekšu paliks, jo tas ir tomēr ar aktivitātēm, veselību, garīgo un fizisko, un tas ir ļoti būtiski jebkuram. Mēs arī lielu komisijā diezgan lielu diskutējām par šo sadaļu dažādo komisijā. Katram bija viedoklis, un mēs tiešām viņu gribam panākt maksimāli lielu uzsvaru tieši mentālajai veselībai, likt, tā kā viņš komisijā tika kārtīgi spriest. Protams, redzēsim varbūt, kas ir, nu, kas ir jāmaina vai ko tas, kā es teicu, pirmais gads, un mēģinājām visu to, visu aspektus padomāt un izdomāt, bet skatīts, mēs ceram, ka labi strādās un tiešām iesniedzēji godprātīgi mēģinās sasniegt šo mērķa auditoriju. Paldies, ideja ir ļoti laba un arī jums tiešām spēks un iespēju visu izvērtēt, ir tas būs diezgan sarežģīti, manuprāt. Un mēs paredzam. Jā, nu, zinot, ka mums biedrības daudz radošas un aktīvas, jo tur jau principā tām idejām jānāk no šīm biedrībām un realizētājiem, un ja kādam ir kādas labas idejas, es aicinātu tiešām dalīties, jo tā jauna programma, un es nezinu, garīgais māksla vai kas, teiksim, to nu, vienkāršā valo galvu pavēdināt. Tieši tā, jo, nu, es saku, šis ir bijis tiešām smags posms. Kolēģi, vai ir vēl jautājumi? Ja nav, tad lūgums balso, kurš par? Paldies, arī šis lēmumprojekts tiek virzīts uz domas sēdi. Kolēģi, liels paldies par klātbūtni, par atrasto laiku, par atbalstu. Tā kā liels paldies, sargājam un nešķaudam. Un tiekamies ceturtdien domas sēdi.